it kā izklausās tīzli, bet, nu, forši metodi kādas sēties, jā. Ka viņš man esot kodis mugurā kaut ko, nu, izlasiem no laika kodrakst, un iekodot man mugurā. Visiem, šis ir Metalcast LV. Te atkal Solīs, ar mani, protams, kopā atkal Renārs. Čau, čau. Un šodien tāds diezgan liels jauninājums podcasta vēsturē, jo būs pirmais festivāla atskats, laikam būtu teikt pareizāk apskats, tas tā drusku dīvaini, laikam skanētu, vienkārši parunāsim tad par to kopējo pieredzi, kā tad tur tas viss gāja un bija. Un varbūt tā kā šogad lietas ir, nu, protams, citādāk nekā parasti, tad varbūt neķersimies uzreiz klāt tām pašām grupām, bet tad varētu mazliet priekšvēsturi varbūt sākumā sniegt, un es atceros, ka tas jau bija, manuprāt, novembris pagājušā gada, kad tu atsūtīji man to tādu smieklīgu video, kurā tu nofilmēji savu datora ekrānu ar to biļeti un festivāla datumiem, kas ordināli vēl bija jūnija sākums, un tad tā kā pagriezi kameru un parādīja, kas aiz loga ārā darās, nu tur sniegs, protams, vēl bija, un tad tu teici, nu, pērc biļetes, kamēr vēl tik lētas cenas ir, un tad tajā brīdī es tā teicu, nu jā, forši, bet, nu, nepaldies, nu šis tomēr laikam nav man, un ne jau tāpēc, ka tur kaut kāds slinkums vai vienkārši negribas, nu, ir savi iemesli varbūt, un tajā brīdī likās, ka tas iesgar degunu, un tad jā, es neatceros, kas īsti notika, bet man te bija tas datums atzīmēts 29. februāri, es neatceros to mūsu saraksti, par ko mēs tur īsti runājam, bet kaut kā, laikam man jāsaka tomēr tev paldies, ka galu galā kaut kā tu mani uzkūdi un pierunāji uz to visu, un tad tā biļete tika nopirkta, un jāpiemin, ka tas bija vēl februāra beigas, kad vēl tā ārkārtas situācija nebija, tas bija burtiski pāris nedēļas pirms tam, grupas neatceros, vai bija visas izziņotas, nē, nu visas noteikti vēl nebija izziņotas, bet es neatceros, kas tieši tur notika, bet kaut ko tu man pateici, kas mainīja tās domas. Nu, varbūt agrāk vai vēlāk es tāpat pārdomātu, bet galu galā jā, laikam jāsaka, paldies, ka tomēr pierunāji, un pagad, nu, vispār atskatoties tagad uz to timeline, uz tām februāra, marta beigām, kā tev tur bija tajā laikā? Nu jā, nu, godīgi sakot, bija viss baigā miglā, it īpaši, nu, nevis it īpaši, bet vienkārši līdz pašām beigām braucot jau uz festivalu, man vēl projām neticējās, ka tas viss notiks, ja. Nu, viss tā, vispār šogad, viss tie koncerti un tie pasākumi tādā lielā neskaidrībā, un tās sajūtas tā diezgan mainījās no tā brīža, kad sākumā nopirku biļeti. Un tas setlists jau arī mainījās, un nu jā, nu, man liekas, nevienam īsti nebija skaidrs, vai notiks, vai nē, un arī par to vispār pirmreizējām festivāla apmeklēšanām tas ir tāds, nu, kad varbūt bišķi jānopriest, un vai arī vai kādu lūkas pabaksti, jo, nu, Es arī pirmos gadus, kad es vispār uzzināju par šo festivālu, es arī nebraucu, man liekas, kādus divus gadus, un tāpēc tam, kad atradās kaut kādi paziņas, kuri arī brauc, tad bija jāsāk vienkārši, un tad, kad sāc, nu man vismaz tā šķiet, ja tu sāc, tad ir vienkārši katru gadu jābraucu šo festivālu, jo es tā jokojot saku, ka tas tāds nacionālais pienākums mums jau nav tomēr to metāla festivāla tā īsti daudz. Vispār, man liekas, ka nebūtu īsti baigi pārspīlēts, ja teiktu, ka šogad tas ir viens no lielākajiem pasaules festivāliem varbūt. Nu tā, pa lielam laikam sanāk. Nu, kurš notiek, principā, varētu tā būt, jā. Nav jau daudz vietas, kas notiek, un vispār, nu, es apbrīnoju organizātoru drosmi tā, nu, uzdrīkstēties pārcelt tikai divus mēnešus, jo sākumā bija
jūnijā ieplānots un tad nu, noriskēt uz to augustu pārcelt, un jo lielākā daļa pārcēlu uz vispār nākamo gadu visus tos pasākumus. Un jā, varbūt vērts pieminēt, kāds bija tas sākotnējais setlists, nu tie lielie vārdi. Baķuška bija, tie arī šoreiz bija, bet vēl bija tie Nocturnal Mortum un Skyforgers arī bija, bet tie Nocturnal nebija un Downcross arī nebija tomēr. Jā. Vēl bija, kā saucās, tā... Kors vēl bija, jā. Kā ORS no Igaunijas, laikam tāds Black Metals, ja nemaldos arī. Man liekas, no Ukrainas viņi. Ā, jā, pareizi, no Ukrainas, jā. Jā. Urskumungs bija plānots, bet tie, diemžēl, festivāla dienā atcēlās. Nu, tā bija tāda grupa, ko es tiešām ļoti gaidīju. Man liekas, tā kā top trīniekā šajā gadā. Nu, jā, nu vēl, kas tur bija plānoti. Bestie, kuri bija, tad tas Veliju namai un lietis. Un vēl visu kaut kādi, bet... par to, kas mums šogad bija, par to mēs gan jau vēl parunāsim arī sīkāk. Un, bet tas, nu, saki. Nē, nu, zin kā, likās jau, ka tas tiešām, kad tas festivāls jau tika pārcelts un kad bija skaidrs, kad Ukraiņu un Baltkrievu grupām būs problemātiski, tas laikam, nu, likās tās lielākais zaudējums, tas Nocturnal Mortum un Downcross arī tāds baigi labais black metals no Baltkrievies un tomēr likās, ka baigi stilīgi, ka viņi tomēr paspēja tik operatīvi atrast tādu aizstājēju, ka Harakiri for the Sky tajā brīdī likās, ka tas tiešām ir tāds pilnvērtīgs aizvietotājs, un tu tā kā drusku aizmirsties jau par tām grupām, kuru nebūs, bet tad arī bija drusku škrobe, kad trīs dienas laikam pirms festivāla paziņoja, ka vokālists tur ir saslimis laikam, un ka tomēr viņi nebūs, tas arī bija tā drusku bēdiņa par to. Jā, tas arī bija tāds kadrs, kuru noteikti lielākā daļa gaidīja, un, bet nu, jāpriecējas, ka vispār notika tas festivāls. Es noteikti nenožēloju, ka aizgāju arī uz to, kas tur bija palicis, bet nu, es neteiktu, ka tur bija maz ko redzēt, tur diezgan daudz interesantas grupas bija. Pavisam noteikti, un organizatoriem te lieli un milzīgi komplimenti, vēl viena lieta, kas drusku tā spridzina, manuprātu, tās ir biļešu cenas, es nezinu, tas ir reāli, nezinu, vai Eiropā kaut kur vispār vēl jūs redzēsiet tādus nosaukumus par tādām cenām, it īpaši tās pirmās biļetes, labi, es saprotu, tajā brīdī vēl nav izziņotas grupas un tu īsti nezini, kas tur būs, bet tā cena ir super lēta, vēl ja mēs runājam par to vienas dienas biļeti uz sestdienu, tas arī tikai pa 20 eiro, nu tā ir tāda labdarība bez mazvai, un bez mazvai kauns maksā, tik maz gribas drusku pat uzmest pa virsu, jo tiešām tik demokrātiskas, liberālas vai kādas cenas, es nezinu pateikt, bet tas ir bez mazvai kā par velti, ne? Jā, pilnīgi noteikti tās cenas ir neizsakām izdevīgas, un nu, parasti pat, nu, aptuveni tik liela mēroga festivāliem tās cenas man šķiet sākot no 40-50 eiro, bet es samaksāju par abām dienām 20 eiro, jo es pašā sākumā nopirku. Nu, tas ir vispār, nu, tas ir kā jebkurš koncerts, tikai uz divām dienām, nu, un veseli čupa ar visādām foršām grupām, un vēl telšu vietas ir telšu pilsētiņā bezmaksas. Un, ja tev ir nepieciešams, tu vari arī aiziet ārpus teritorijas pārēs, tev nav obligāti tur jātērē naudu, ja tas ir par dārgu vai tam līdzīgi. Jā, bet vispār tā bija tāda baigi forša sajūta. Nu, man tā bija pirmā reize un tās kaut kādas divas, trīs nedēļas pirms festivāla bez maz vai bija tāda reāli Ziemassvētku sajūta, kad tu gaidi to notikumu, katru dienu tiek likta kaut kāda bilde ar kaut kādu grupu jaunu, nu, kas vēl nebija izziņota, kas būs. Nu, varbūt ordināli viņas nebija plānotas, tā kā uz to pirmo paredzēto datumu, varbūt, kā es pieļauju, viņas jau tikai piemeklētas speciāli, nu, tā kā tā ārkārtas situācijas, piemēram, es nezinu, vai ordināli tie Iron Wings tur bija plānoti, bet, kad to bildi ieraudzīju, bija tāds baigais prieks, tas Raivendirs arī tur bija, tās lietuviešu grupas, un tā tāda reāli baigi forša tā
reāli Ziemassvētku sajūta, ka tu tā katru dienu tā gaidi, un tā gaidīšanas sajūta ir tas foršais. Jā, jo tev jau arī, cik es saprotu, tur daudz no tam grupām bija tādas, kuras, nu vietējās, piemēram, kuras gribētos redzēt, bet nav īsti vēl sanācis. Mm. Jā, un vēl arī bija, nu, tā mīklēna sajūta ar visu to, ka tas setlists, nu, netika īsti izziņots, nu tā, laicīgi, jo nevarēju arī saprast, kāds viss izvērtīsies, bet man liekas, viņš kaut kur 4. Vai 5. Datumā tika izziņots tikai, nu tas tā grupu secība kāda būs. Un... Programma tā kārtiem visiem laikiem. Jā. Runāju arī, ka varbūt tās sāksies viss tur ātrāk vai arī, nu, tas tā grūti bija varbūt tās saplānot to laiku kā apmeklētājiem, bet nu, tāpatās manuprāt galvenais, ka vienkārši notika tas viss un jā, nu par tām pašām grupām runājot, nu es nezinu, man liekas tur īsti nav ko pārmest, viss bija tā tiešām forši un tad gan jau mēs tas vēl sīkāk drīzmā runāsim par to. Paklau, bet kā tur tad galu galā bija, vai palika tas limits, ka tie 1000 cilvēki, vai tomēr viņi tur pēdējās dienās pacēla, ka varbūt vairāk? Nu, pēc man liekas, oficiāli tika izziņots kaut kādās internetu vietnēs, ka vispār tas koncertu apmeklētāju limits tiek palielināts, un arī ārtelpās, man liekas, jau limits pārtapa uz 3000 sanāk pēdējās dienās. Mm-hmm. Un jau vēl cilvēki sapirka tās biļetes un cik es padzirdēju, tad tur aptuveni bija 1500 cilvēki. Mm-hmm. Tā kā diezgan daudz bija apmeklētāji. Un es vēl gribēju to pajautāt, kā tev vispār, nu, kāds vispār ir tas pirmais iespējs par festivālu salīdzinošā ar koncertu, vai tev vispār, nu, sanāca tā dabūt no tā, ko tu vēlējies, tā varbūt sajūta ziņā vai kaut kā tam līdzīgi? Nu, reāli viss bija super fantastiski sanāca, viss laikam pat labāk nekā cerēts, jo, nu zini, pirmā reize, tu tā baigi nezini, ko gaidīt, ir tāda drusku tāds uztraukums, jo tu nezini, kas tur būs, kā tur būs un kā tas viss ies, bet, bet jā, galu galā tas viss bija tip top, bet tad varbūt noslēgumā drusku par to vairāk, bet, labi. Bet vispār, jā, tu vēl gribēji mazliet par to tādu informatīvo pieejamību festivālu parunāt, un tas mani arī drusku pārsteidza, ka tā, nu labi, Facebookā tā reklāma bija palielam, ja tu šo mūziku klausies, tad noteikti, ka tu par to zināji, bet pārsteidza varbūt tas, ka par radio nebija kaut kādas reklāmas, vai vismaz es nedzirdēju pat tām stacijām, kas tā mainstreamā vairāk tā teikt skan, pat televizoru, nezinu īsti, neskatos, grūti teikt, bet pieļauju, ka nekas arī baigi nebija, cik bieži un kur tu vispār saskāries ar to tādu festivālu, kādu plakātu vai tur flyeri pirms tam, nezinu. Nu, ja man jārunā par to, piemēram, kad es eju pa ielām vai kaut kā tam līdzīgi, es neko neredzēju. Kaut kādos radio raidījumos es tomēr dzirdēju, bet tie ir tādi, kas nu, runā arī par to alternatīvu mūziku, piemēram, zinu, ka Vārna laiks, kas skan pa radio naba, viņi tur ieminās ik pa laikam par to. Un, nu, man tas šobrīd tas ir bišķi pieejamāk, tāpēc, ka es nu, biežāk saskaros ar tādiem cilvēkiem un tām vietām, kas ir iesaistīti šajā pasākumā, teiksim, arī ar to krogu, zobens un lemes, un jā, draugi, kas arī klausās alternatīvā mūziku, un kas atrodas Rīgā, nu, viņi arī ir lietas, kur sapratām lietām, tā kā sanāk, principā, gan arī katru dienu par to nedaudz parunāt, un, bet es tā īstenībā vakarā aizdomājos par to pieejamību, ka ja tu esi ārpus Rīgas, jā, no tad varbūt bišķi grūtāk, ja tev nav tas, te, varbūt tā īsi sakot, ja tev nav tas iekšējais cilvēku loks, tad ir uzreiz arī grūtāk, un es atceros, ka no, es vispār uz koncertiem sāku staigāt 15. Gadā, un no, man liekas, es kaut, līdz kaut kādam 16. 17. Gadam pilnībā par
par tādu lietu, nezināju par šo festivālu, un, jo es, nu, es tajā laikā vēl Rīgā nedzīvoju, un es izmantoju draugiem LVS Facebooku un neizmantoju. Mm-hmm. Un tad bija kaut kāds periods, kad, man liekas, visiem tie draugi LV kaut kā sāka izmirt, un tur palika neinteresanti, tur pasaukumi arī vairs netika publicēti, jo ar viņiem es toreiz uzzināju par to Parkway Drive konci. Un tad, kad es pārgaisu Facebooku, tur tā metāla scēna, ja tā varētu teikt, ir krietni aktīvāka, un tad tu pamazām sāc arī uzzināt par visādiem koncertiem, un Un jā, man liekas, es varbūt 17. Gadā uzzināju par šo festivālu, un tad arī pagaisināju, kad ir divi gadi līdz es nobriedu apmeklēt tādu lietu. Tas ir arī tāds, zin kā, ja tu eji viens tur uz divām dienām, nu tā varētu būt tā pasmagi. Un ja tīpaši, ja tu vēl neesi nu, pieredis varbūt tās tādai lielākai cilvēku vidē, tad ir tā, kā ir. Nu jā, un varbūt, ka tas arī tā baigi neatmaksātos tās reklāmas bāsti tādās normiju vietnēs un tur star, nu labi nesauksim nozaukumus kaut kādus, bet populārajās radiostacijās vai tur pa televizoru, jo tā varbūt tāpat nav tā auditorija, kuru tāda mūzika interesē, tā kā pa lielam laikam tādās zinātāju aprindās tā informācija bija un ar to laikam arī pietika, bet nu tad varbūt, ka varam ķerties klāt. Visām grupām tā pamazām iziet cauri un parunāt par kaut kādiem iespaidiem un sajūtām. Nu, vispār tad cikos jums sanāca tajā festivāla teritorijā ierasties tur visu sačinīt? Ja nu mēs, es ar savu bariņu, vismaz daļu no bariņa, mēs braucām ar busiņu. Šoreiz tas nāca pagājušajā gadā ar autobusu, un mēs atbraucām kaut kur kāds 3:50. Uz principā uz ieejas atvēršanos. Un tad mēs sanāk tā pamierīgo tur uzstādījām teltis, sagaidījām vēl kaut kādus cilvēkus, un tad mēs... Gājām uz Bausku, aizgājām uz Rimčiku, sapirkām vajadzīgās lietas un iekodām kaut ko, nu, lai piepildītu kuņģi, un tad pamazām devāmies atpakaļ. Jā, tā kaut kā tā nebija tāda sajūta, ka baigi sekot līdz kaut kādam grafikam, ka visi mēģinātu kaut ko konkrētu paspēt, vienkārši tā šoreiz tā viss bija diezgan brīvā tādā, pašu plūsmām bez maz vai. Un tad jau kaut kad liekas arī, ka mēs ienācām atpakaļ, tad uz tiem sašiem arī tieši... Nē, bet Iron Wings aizkavējās. Viņi sāka vēlāk spēlēt, bet nevis viņu vainas dēļ, bet tāpēc, kad paziņoja, ka to Sūrskumu, nu, ka viņi tomēr nespēlēs. Un tad jāsanāk, mēs ienācām kaut kur pus 7:00, un tad arī sāka laikam spēlēt Iron Wings. Un kā tev sanāca, tu uz cikiem ieradies, un kā tev vispār tev nokļūšana uz turienu? Jā, nu, mēs tā kā super atbildīgi metala pilsoņi jau ieradāmies jau diezgan agri, nu, jo tā tīri uz tās koncertu pieredzes gribējās ierasties jau pēc iespējas ātrāk, lai varbūt ieņemtu kaut kādu labāku vietu, jo es reāli nezināju, vai cik daudz cilvēku būs, cik viegli, cik grūti būs tur tik klāt un tā. Visu jau laicīgi gribēs izdarīt, tāpēc mēs jau kaut kā pēc 5:00 varbūt tur jau bijām, jo, kā jau teica Aaron Wings, tā kā bija jāsāk 6:00 un nu, uz kaut kādu soundchecku, laikam mēs tur kā reiz arī tā lainām atvilkāmies un jā, tajā brīdī, un tā ir laikam vienīgā sūdzība, kas par šo festivālu man bija, tas bija tā drusku neskaidri, tā kā prasījās mazliet tāds publisks paziņojums, jo tomēr cilvēki jau sēdēja un gaidīja un varbūt prasījās, lai kāds uznāktu uz skatuves un pateiktu, ka grupa Urskumug nebūs un tāpēc tas visu stundu tiek pārcelt. Nu, tā kā Iron Wings sāka 7:00, jo tajā brīdī reāli tu sēdi, skaties pulkstenī, tu redzi, ka viņi tur sēž pie skatuves un ēd makaronus un tā kā prasa, liekas, ka nu čaļi nu iet, tā kā laiks jau ir. Un, bet jā, un toreiz, ar kur tu pienāci, viņi
spēlēja to vienu dziesmu, kas tajā brīdī likās super tā kā dzirdēta, bet nelikās, ka tā ir viņu dziesma, bet tu teici Slayer kaut kas, un man ar tajā brīdī likās, bet tā, laikam, tā viņa dziesma Agonija bija, ko viņa pēc tam arī nospēlēja, bet vispār bija super, nu, es šo te grupu noteikti tik arī ļoti gribēs viņus redzēt dzīvējā, kā jau mēs arī runājam, tur kaut kādā albuma apskatā pirms viņu pāris mēnešiem, drusku par setlistu bija tā negluža vilšanās, bet prasījās man personīgi vismaz vairāk dzirdēt tās dziesmas no jauna albuma, jo viņi tā vairāk spieda uz materiālu angļu valodā, kas ir saprotams, protams, nav jāpaskaidro, kāpēc tā, bet tomēr, cik viņi no jauna albuma nospēlē maksimums trīs dziesmas. Nu, pirmās divas bija dzejnieks, un es lūdzu izjust nāvi atkal, un tad aizgāja tādas angliskās dziesmas, anē, vēl tā agonija bija, un jā, tad aizgāja angliskās dziesmas, un, nu, bija forši, nu, kvalitatīvi jau tur viss bija, bet tās dziesmas, es nezinu, tu tās angliskās vispār pirms tam biji dzirdējis kaut kad? Nu, viena no viņām es biju dzirdējis, man liekas, tā ir viena no tām dziesmām, kas viņu sākotnējā EP, un Ride Free, vai kā viņi tur saucās, jā, bet man vispār, es tā klausījos, no Iron Wings tajā brīdī, un nevarēja saprast, ka kaut kas tā kā trūkst, un tad es sapratu, ka man šķiet, ka šai grupai varbūt tā atmosfēra ir atbilstošāk tad, ka viņa kaut kādā nu, klubā vai nu, tādā tumšākā vietā, ja, nu, varbūt tās, ja būtu vakars bijis, varbūt tās tad viņiem būtu vairāk tā enerģija izjūtama, bet nu, varbūt tās tas ir vienkārši tāds pirmās grupas liktenis, ja, kad nu, ne visi vēl jūtīs to enerģiju uzreiz, bet nu, tā jau nevar teikt, ka viņi slikti spēlēja, visi bija ļoti forši, un tur jau viņi tādi iepraktizējušies to savu materiālu krietni labi, un jā, tādi neko sliktos nevar teikt par viņiem. Man īstenībā mazliet pārsteidza, kad ieraugot to programmu pirmo reizi, ka tieši viņi bija ielikti šajā te atklājēju lomā. Nu, varbūt jā, tā par tieši mūzikas žanriem runājot, varbūt tas nav tāds tipiskākais, ko no šīta festivāla laikam varētu sagaidīt, varbūt tāpēc tāda izvēle, bet nezinu, man jau likās, ka diezgan forši viss bija. Ah, jā, un tad tā vēl viena lieta, par ko mēs, uz kuru jautājumu mēs atbildi tā arī neatradām. Tad es ielikšu tādu mazu audio fragmentu, kurš tikai ierakstīts ar telefonu. Tas noteikti, ka ja kāds zina, tad tas arī zinās, bet visu laiku pa tumbām skanēja kaut kāda super labā latviešu grupa, kas likās kaut kur tā kā dzirdēta, bet mēs tā kā galu galā neatšifrējām, kas tie tādi bija tāds kaut kas uz tādu desmetāla pusi latviešu valodā. Ja kāds varētu atbildēt uz šo jautājumu un pateikt, kas tā bija par grupu vai kas tas bija par albumu, tad tas būtu ļoti, ļoti novērtēts. Un tad jā, tagad tāds mini audio fragmentiņš, lai jūs saprastu, par ko tad tā runa ir. Vispār, ja tā pastās kopumā, nu, mēs labi vēl neizgājām tam pirmās dienas setlistam cauri, bet tā pirmā diena izteikti bija tāda nu, smagā diena, kur bija tāds smagi mūziķi un nebija tur nekas sapīts ar kaut kādu tur vainu folkloru vainu kaut kādu tur jautro mūziku. Tur viss bija tāds uzreiz pa seju principā. Un pēc Iron Wings uzstājās grupa Bestie. Nu, kā tu vispār iespēji par viņu, vai tu pirms tam, vai tev vispār sanāca paklausīties viņus? Sanāca, jā, tiesa gan laikam ne visus albumus, kā jau mēs runājam pagājušajā sērijā, man likās,
nenormāli interesants tas žanra apraksts Metal Archives, viņi bija epic, nē, paga, nu es neatceros, epic black metal. With brutal death metal influences, jā. Jā. Nu, tas likās reāli kaut kas nedzirdēts, un pirmajā albumā tiešām tur kaut ko tādu var saklausīt, un tur jau, nu tiesa gan vēlāk, tur aiziet tāds, varbūt, parastāks black metals ar kaut kādu graulu ik pa laikam, manuprāt, ar to gluži nepietiek, lai tur to sauktu par kaut kādu brutal death metal ietekmi, bet labi pieņemsim, bet dzīvojā, es nezinu, man tas likās tāds tiešām foršs black metals, baigi izcēlās vokāls arī varbūt tāds, nu ne stereotipisks, bet ļoti kvalitatīvs tāds žanra un vispār fascinē vienmēr tādi cilvēki, kas jau nezinu, nu sanāk, laikam viņi jau pilnīgā pālī ierodas uz pasākumu, tur kaut kāda viena ārzemniece, tur vienkārši brīvajā kritienā uz asfalta ar galvu likās, un, bet nākamajā dienā viņa tur atkal bija tā kā viss labi, ka viņai tur viss labi, un izskaties, ka tas viņai alkohols varbūt drusku apslāpē to kritienu, es nezinu, bet grupa bija kvalitatīva tiešām, man baigi patika, kā tev pašam. Jā, nu viņi bija tā tie forši, es ļoti īsu brīdi tā stāvēju un klausies viņas, bet es pa to laiku tā staigāju pa merču teltīm un nu tur pat vien biju tā fonā klausījos pa lielam un mm-hmm. jā, nu tā, nu priekš plēķa un tā metāla šitā tā ļoti atbilstoši tādu atmosfēru radīja un jā, nav man neko slikt, ko teikt arī par šiem. Vēl tā vispār viena tāda interesanta lieta par šo te festivalu atmosfēru, ka gluži tu nevari kā grupa izdarīt tā kā pirms koncerta, piemēram, pārbaudīt to savu skaņu, kad reāli zālē, nu vai laukumā cilvēku nav, tad tev drusku zūt varbūt tas pārsteiguma efekts, tu jau redzi, kā tās grupas uznāk tur pārbaudot tos instrumentus un bija drusku reicīgi, ka nu, tu dzirdi grupē, tur tāds bļaujošais, tāds bailīgais vokāls, bet kad viņi tur pārbauda to skaņu, viņš tur tā kaut ko runā, un tad tā more echo, please. Tā, nu, tādā smieklīgā balsī to pasaka, un tad uznāk pēc tam uz skatuves un bļauj. Tas tā, nezinu, varbūt, zin kā, liktos varbūt, ka kaut kādu aizkaru prasās drusku priekšā, lai tomēr tā drusku tā mistika saglabājas, bet nē, nu, to var saprast, tomēr ir kā ir. Jā, jā. Es par nedaudz piebildīšu par tām merču teltīm. Nu, es nezinu, cik klausītājiem sanāca viņas apmeklēt un vai vispār bija interese par tādu lietu, bet mums tur stāvēja arī flojeru kaudzīte. Jā, nu, es godīgi sakot, pat nezinu, cik cilvēku viņas ir paņēmuši vai vispār kāds paņēma, jo trešajā dienā jau tās teltis viss bija ciet pēc scaffolder, tā kā es, nu, nesanāca apskatīt, kas tur palika pāri. Bet jā, nu, ja kādam interesē, tur varbūt tas kaut kādas uzlīmes, un varbūt tas arī tie paši flēri, tad varbūt tas uzrakstiet, jo mums vēl ir nedaudz palicis. Jā, un tad sanāk pēc tās besties, turpinot, nu, bija jābūt tam urskumogam, kurš nebija. Un viņi tieši bija dienu vai divas tur atpakaļ izdevuši jauno singlu, ja tā varētu teikt, un publicējuši. Un, nu, tas bija kaut kāds tāds, nu, vienkārši rīktīgs death metals. Nu, varētu tur varbūt pielīdzināt grupai Aborted, un, jā, nu, tur jau viņi no tā kā, no bleķi tā iet uz death metal, gribas zināt, kas tur tālāk notiksies. Bet, nu, tam mums ir jāgaida. Jā, dziesma bija reāli nenormāli laba, tu arī man jūs tāda haipa vītņa drusku uzmeti, tiešām tā bija arī foršā tāda pašmāju grupa, kuru bija būtu prieks redzēt dzīvajā. Tā jaunā dziesma, reāli tā grupa vispār nestāv uz vietas, tas viņu skanējums mainās un attīstās, un tas ir tā diezgan interesanti, bet, nu, gan jau, ka kādreiz redzēsim, varbūt pozitīvā lieta ir tāda, ka ir laiks izklausīties to dziesmu un reāli viņu iemācīties no galvas, un tad pēc tam dzīvajā varbūt skanēs vēl labāk. Jā, cik es saprotu tās grupas, ka šogad neuzstājās, piemēram, Harakiri un Urskumu, ka tie nākamgad spēlēs, bet nu tad jau redzēsim, varbūt tas pamainīsies. Mm-hmm. Un jā, nu tad sanāk pēc besties reāli uzstājās grupa Thou Shall of Death. Nu, es viņus paklausījos
pirms festivāla. Un, nu jā, nu es nopratu, ok, tas būs tāds depresīvais bleķis, kaut kādi industriālie elementi. Nu tā ļoti neitrāls sajūts bija. Mm-hmm. Bet pašā koncertā, nu mēs cilvēki, ar kuriem mēs tajā brīdī bijām, mēs bijām ļoti patīkam pārsteigt par šo grupu un nu, atmosfēru viņi nenormālo izveidoja un tā, nu, dzīvajā noteikti tas izklausījās krietni labāk un, man liekas, uzreiz pavērās bišķi savādāks skatījums uz to viņu materiālu un es domāju, ja es tagad digitāli klausīšos, man nu, būs varbūt tās vairāk tās sajūtas, ko es guvu festivālā. Jā, es pilnībā piekrītu par to komentāru, ka dzīvajā tas viss skanē reāli savādāk par šo te grupu vispār runājot, arī pirms tam klausoties. Es nezinu, vai ir kādreiz man tāda vispār grupa bijusi, kuru klausoties es jūtos tik nērti. Es nezinu, viņi man tādu super baisu un reāli es nevaru atrast tādus vārdus, bet tie viņu un au! Jā, visi ties piedzienu. Tu tava fantāzija tā kā sāk drusku strādāt, tās dziesmas ir tādas super garas un tādas rituālistiskas, nezinu. Plūstošas. Jā, un tas radies super nērtu atmosfēru un es tā gluži nesapratu, kā tas strādās dzīvajā, bet tas viss skanēja tiešām tā draudīgi un pavisam tā smagāk diezgan skanēja dzīvajā arī un tas viņu tāds bailīgais tēls diezgan. Un sākumā vispār likās viņu tur pusstundu bez maz vai no vietas, bez pauzēm spēlē, jo reāli tās dziesmas ir super garas. Un beigās arī vienīgais, ko pateica, bija thank you. Pa vidu tur nekādu filleru runas, nekādas garās neaizgāja. Nospēlēja, pateica paldies un nogāja no skatuves un tas bija tā forši. Varbūt drusku vienveidīgi, varbūt tas tāpēc, ka tās dziesmas ir tik garas, bet tiešām labs iespējas par viņiem palika, ka tā es gaidu kaut kādu tagad arī jaunu materiālu būs jāpasako tā grupai, tagad tā vairāk arī. Jā, un arī vēl tas, kad nu, man vispār laika sajūta pie tās grupas pozitīva, ka tu iet tajā atmosfēras sajūtā, nu tad tā viss tādā arī pašplūsmā iet un vienkārši mēs tur nezinu, 20 minūtes no vietas tur, man liekas, aplīgi headbangojām, ja tā bija tā grupa, vai arī pie baķiškas, bet nu šeit arī bija tāds moments, kad tur rīktīgi ievilka. Jā, nu tad arī sanāk, ka palika pēdējā grupa baķiška, kas bija ceturtā grupa, un noteikti, ka to situāciju baigi, laikam, viņu nav vairs jēga stāstīt, jo palielam cilvēki jau zina, kas tur ir noticis, bet nu šie ir laikam tie, ko sauc tā teikt par true baķuška, jeb īstā grupa, bet es tā baigi puses mēģinu neieņemt, man, ja godīgi patīk abas grupas, un jā, vispār runājot par šo te viņu albumu Panahida, laikam tā būtu viņu pareizāk izrunāt, es tā drusku noslinkoju, sākumā es viņu noklausījos pirmo reizi laikam tikai, kad mēs ar tevi vispār oriģināli sākām tur par to runāt un sarakstīties, un kad bija varbūt tā doma, ka ja braukšu, tā ir jāpaklausās, un tad bija tā sajūta, ka tu nezini, vai vispār tas festivāls notiks, un es to albumu tā nobīdīju, un reāli tikai pēdējās dienās tā mēģināju forsēt un iepazīties ar tām dziesmām, kā tev pašam bija, cik ļoti tu ar viņām esi pazīstams. Jā, nu es pirms šī festivāla es noklausījos abas baķiškas tā gribēju. Vēlreiz iegūt tādu varbūt skatījumu un spēju salīdzināt to visu. Un, nu jā, nu, šī tā trūba baķuška, viņi ir arī tie, nu, var teikt, smagie, jā, nu, kur ir reāli bleķis, nevis kaut kāda tur vienkārši atmosfēriskā mūzika, nu, ko es vairāk nopratu tā sajūta ziņā no tās otras baķuškas. Un, nu, man liekas, viņi spēlēja arī to albumu, kas bija no oriģinālajā sastāvā, kad viņi vēl nebija sašķīlušies, vai ne? Nu, reāli, ja es pareizi sapratu, tad viņi nospēlēja pilnā garumā to Panahida albumu un tad nospēlēja divas dziesmas no vecā albuma, bet reāli, ja mēs paskatāmies uz to setlista garumu, tad viņam bija paredzēts stunda 15, nu tā kā teoretiski sanāk, ka viņi varēja nu, no vecā nospēlēt, nu, vismaz 4-5 varbūt dziesmas, labi, viņi tur nokavēja sākumā arī kaut kādas, apmēram, varbūt 10 minūtes, bet nē, nu, vispār runājot par to grupu,
Un vispār bija forši, ka kaut kādu visu cieņu čalītim, kurš pēc kaut kādas trešās vai ceturtās dziesmas mēģināja aizsākt čentu, jo mēs esam un būsim tie labākie. Bet tas viņam diemžēl neizdevās, bet forši viņam arī tas tāds, savā ziņā tāds draudošs, tāds, nu, baismīgs tas tēls tomēr savā ziņā, kā forši viņi sākumā nāk ar tiem dūmiem, tā kā, es nezinu, vai iesveitī, vai tā kā attīra to skatu, vai zin, kā tā, varbūt prasījās to zārku kaut kā drusku vairāk iesaistīt, lai no tā kaut kas tur izceltos ārā, es nezinu, tas tā būtu forši. Bet interesanti viņi ar to visu, ar to horeografiju, kas tur bija ielikt, un ar visu to, ka viņi tādi maskustīgi bija, nu, tas tiešām iznāca kaut kādā veidā draudoši, un tā, nu, arī atmosfēra atkal, jā, atmosfēra atkal veiksmīgi tiek izveidot, un man patīk, kā, piemēram, tur vokālists, jā, viņš tur to mazo grāmatu, nu, tā kā bībelīti tur lasa tās lirikas turot vienā rokā, un pēc tam viņš tā mierīgi aizloka, noliek pretī savu, turot ar abām rokām, nu, tādas niencītas, jā, un tas viss tik faršie tā kopā, un kamēr tur viens cits tāds arī baznīcas tēls tur čago to savu astoņstīgu ģitāru, nu, tas tā astoņas, es jau koncertu laikās tiešām izjūtu to astoņstīgu un tā rīktīgi, nu, tādu smagumu iedeva tas viss. Kur tieši tu biji tajā vietā, jo man tur priekšā stāvot, es to kaut kā gan laikam, vismaz manā ausīm tas kaut kā garām aizgājas, tā baigi to neievēroju. Ko tad? Nē, nu, kur tieši tu atradies tādā novietojuma ziņā, varbūt es vienkārši... Ā, nu, es, man liekas, biju dažādās vietās, es tur biju gan mošpitā, gan tur sānos, kā kurā brīdī, nu, es tad pirmajā dienā es reāli izliku visu enerģiju, tā normāli iztrikojies. Nē, bet es biju vispār super priecīgs, jo es pirms tam biju arī, šī laikam bija vienīgā grupa, kurā es paskatījos kaut kādus setlistus pirms festivāla, lai apmēram būtu kaut kāda izpratne, ko viņi spēlē dzīvajā, vai viņi vispār spēlē vēl kaut kādus vecos gabalus, un es biju tā nepatīkami drusku pārsteigts, kad redzēju, ka principā tikai jaunais materiāls un no vecajiem varbūt tikai viena dziesma, un kad jau beigās izskatījās, viņi nospēlē to, ja karnēja laikam viens, un tad jau likās, laiks tā kā vēl ir, bet viņi tā kā jau taisās nost, un es ļoti gaidīju, ja karnēja trīs, nu, manuprāt, ar viņu foršākā dziesma, un tad, kad tu dzirdi beigās, ka viņi sāk to zvaniņus, tad tā iekšējā tāds atvieglojums, ka yes, šitas būs, un tad arī viņš tur to zvaniņus tā ar vienu roku pazvandzina, vai kā pateikt, un ar otru rādu, tā kā, nu, mēs tur priekšā stāvam plaudējam, un tajā brīdī, nu, nereāli tas bija tik forši, tas, man liekas, viņu labākais rifs, kas aiziet tur. Sākumā ir tāds atmosfēriskais, kad visa grupa kopā, un tad tas ģitāras tāds foršais, plūstošais. Nu, tad bija tāda pilna laime par to grupu, un likās, ka forši, un ar to tad arī viņi noslēdza to savu uzstāšanos, un jā, bija baigi forši. Bet tā jau vēl tā situācija ar to grupu nenoslēdzās ar koncertu, vai ne? Nu, jā, es tā forši bija, kad vēl sanāca dabūt tādu suvenīru, tādu mazu baznīcas svecīti pēdējo, ja es pareizi sapratu, viņš tur tā beigās jau visas izdalies stāvēja, tur tās pāris rokas bija izstieptas, viņš tā nevarēja izšķirties, kuram īsti dot tā no malas uz malas skatās, un tad pasniedza man, nu tas tā jā, es nezinu, dedzināt viņu vai ne, un tad beigās arī iznāca viņš tur fotografēties ar visiem, laikam nebija pārāk daudz cilvēku, nu bija, protams, tāda rindiņa tur, bet visiem viņš ar tam, nu, ar to savu masku tādu melno fočējās, bet tad, kad pienāca mana kārta, tur vēl kaut kāda viena meitene viņam pienāca no aizmuguras kaut ko paprasīja, viņš to masku noņēma, un tas sanāca arī, jā, nobildēties arī ar Batjušku bez maskas, tā kā tā tāda arī forša atmiņa, kur es tā īsti baigi nebiju uz to cerējis, tas varbūt arī nebija gluži manos plānos, un jā, nu, protams, arī disku sanāca parakstīt, un tas tā interesanti, tam diskam aizmugurē, es tā, godīgi sakot, neizpratu, manuprāt, viņi skaitās tāda super reliģiozā grupa, bet tas krusts aizmugurē uz diska ir pārgriezts, tā kā otrādāk. Parastīcīgo krusts. Jā, tā kā es to drusku īsti neizpratu, kāpēc tas ir tā, varbūt kāds gudrāks cilvēks var man to paskaidrot, bet tas tāds arī foršs suvenīrs būs, un to disku tagad noteikti, ka klausoties, sajūtas jau būs pavisam citādākas, un arī tās dziesmas tagad jau varēs mēģināt iepazīt drusku vairāk un
atcerēties šo te visu, bet nu tev laikam arī tas ar to viss nebeidzās un es jāatceros. Jā, nu, tad sanāk, es tā godam noklausījos visu grupas, pēc tam mēs tur aizgājām pavadīt laiku ārpus teritorijas, par cik tur pēc 12. Mokola natirgojuma mums bija bišķi. Mēs bijām sagatavojušies un tad, nu, beigās iznāca tā, kad es biju diezgan veģetatīvā stāvoklī. Bet, nu, jā, un tad pēc tam nākamajā dienā es gan nedzēru, es vienkārši tā atkopos un mēģināju izbaudīt mūziku, bet es arī, nu, es bišķi paskriešu priekšu, es tur pie, kad Rivendirs uzstājās, kas jau bija trešā grupa, nu, tur es vēl tā kā mēģināju headbangot, bet enerģijas jau vairs nebija, un tad tajā dienā es vienkārši pārējo pa mierīgo vēroju. Bet, nu, jā, nu, bet otrajā dienā grupa sāka spēlēt no 11:00. Pirms tam tur vēl bija tas senais ciems, kur visādas aktivitātes, un tur iespēja piedalīties kaut kādās spēka spēlēs. Bet šogad kaut kā man nesanāca to visu ievērot, man liekas, es pārsvarā pavadīju laiku tur peldoties, tāpēc, ka, nu, karstums bija diezgan liels, it īpaši telšu zonā. Mm-hmm. Tā kaut kā. Bet, nu, pirmā grupa ir grupa Delve. Kāds tev vispār tas iespējas radās par viņiem? Jā, nu, vispār tā nu, pirmā diena man noslēdzās ar tādu jogu viesnīcas numuriņā vienos naktī, lai nākamajā dienā būtu arī kaut kāda spēja funkcionēt. Un īsti uz tām pirmajām divām grupām varbūt oriģināli tā nebija baigais plāns tur iet un klausīties. Mēs tā mierīgi tur īpaši nesteidzoties ieradāmies, bet nu palielam sanāca uz to pirmo grupu ar ierasties Delve. Nu, pirms tam biju drusku paklausies, tas, es pat nezinu, tāds latviešu folk mūzika, laikam viņus tā pareizāk būtu nosaukt. Kā drīzāk. Jā, nu, tajā brīdī, kā tu saki, nu, laiks vispār, nu, bija super fantastisks, laikam, varbūt pat pārāk labs, es nezinu, nu, tiešām par to nevar sūdzēties. Es gluži nevaru iedomāties tagad, kā, piemēram, būtu reāli visu dienu līst lietas, man ir tāds apmācies un nomācies laiks, nu, šis bija tiešām super, un sanāca to pirmo grupu tā paklausīties. Nu, es neesmu baigais tādas mūzikas fans, bet es varu novērtēt to, ko viņi dara. Un likās jau it kā tīri normāli. Jā, vispār par tiem laikapstākļiem runājot, tā liekas, nu, ja jau mums tur visiem uz tā asfalta karsti, kā tur tiem mūziķiem, kur uz tās tumšās skatuves tur stāv saules gaismā, viņiem gan jau arī tur diezgan, jā, ko pacīnīties, lai izturētu to stundiņu vai cik, kurš tur katrs spēlē. Bet vispār jau, liekas, pat nedēļa iepriekš jau ir kā solīja lietaina un tam līdzīgi, un viss jau, nu, likās, nu, šis festivāls būs tāds slabdraņķī jāpavada, bet, nu, tomēr beigās bija vienkārši karstas dienas, abas divas. Jā, nākamā grupa vispār, godīgi sakot, ar bija diezgan interesanti, un es biju pilnīgi pārliecināts, neskapēc, ka tā ir igauņu grupa, un kad tā meitene sāka runāt latviski, sākumā bija tā, ne, tā igaunieta labi runā latviski, bet tas man tikai pielica, ka tas jau ir kaut kur drusku dzirdēts nosaukums, tas sanāk pašmāju gotiskā roka grupa Everlast, kā tu viņus, gotiskais roks, laikam, jā, kaut kas tāds. Nu jā, kaut kas topos. Man viņš šobrīd nesanāca dzirdā koncerta laika, bet, nu, kā vispār šķiet, nu, festivālam atbilstoši koncertā labi, vai kā? Nē, nu, zin kā, es varbūt izklausīšos pēc baigā krāna kaut ko tādu sakot, bet reāli tas ir kompliments grupai, tas, ko es mēģinu pateikt, bet viņu ordinālās dziesmas angļu valodā ir labas, un es tā ikdienā varbūt neko tādu baigi neklausos, tā kā es labprāt tā paklausījos un likās diezgan forši, bet es arī tev vispār gribu paprasīt to viedokli par, teiksim, grupām, kas izpilda coverus, it īpaši tā varbūt pat bija otrā dziesma, viņi nospēlēja to Cranberries dziesmu Zombie, un izpildīšanas kvalitāte tiešām viss super, un varbūt, ja uz to paskatās no tādas puses, ka, nu, to dziesmu reāli es vairāk citur nekur dzīvē nu, nedzirdēšu un neredzēšu ordinālajā sastāvā, tad bija forši, ka kāds cits to nospēlē un tā, bet es tā kā domāju, teiksim, ja tu esi tāda grupa un tev ir savs ordinālais kaut kāds materiāls un uz tevi tur stāv skatās tās jaunas acis un jauni potenciāli klausītāji,
kāds īsti ir tavs mērķis izpildot tādus coverus, vai tu tā kā mēģini panākt to sajūtu, ka cilvēks kaut kur tālumā dzird kaut ko tādu populāru un pazīstamu, un viņš tā kā atnāk tajā paklausīties, vai kā, es īsti nezinu, bet man prasījās tā kā vairāk no viņiem kaut ko dzirdēt, un kad viņai vēl pēc tam pateica, ā, nu, mums tur būs vēl coveri, tad likās, nu, spēlēt labāk savas dziesmas, jums tīri labi sanāk. Kā tu uz to skaties uz to, ka dziesmas grupas tādā salīdzinoši īsā laikā, nu, kas tev tur ir tās 40 minūtes, ka viņi ieliek tādas, nu, pazīstamas dziesmas no pazīstamām grupām? Jā, nu, man liekas būtiskākais, lai viņi to parāda ar savu piesitienu, tā varētu teikt, nu, lai nebūtu tā, ka viņi vienkārši replicē kādu dziesmu, bet lai viņi tā kā parāda, kas viņi ir, kaut vai spēlē to citu izpildītāju dziesmu. Bet, nu, ja ir tāda nepilna stundiņa, ka tu tev ir iespēja parādīt sevi, lai piesaistītu vairāk acis, varbūt tiešām vajadzētu uzsvaru likt uz savām dziesmām. Nē, es jau nezinu, varbūt viņi skaitas laikam salīdzinoši jaunā grupa, un varbūt tā sava materiāla arī nav tik daudz, es tā nezinu, es varbūt pieļauju, bet labi, viens covers kaut kur uz beigām, ok, bet divi jau likās drusku pēc daudz, bet es saku, tas ir tāds kompliments, drusku krāniski izklausās varbūt, bet jo nu, izklausījās talentīga grupa, un dzīve arī tāda varbūt tas gotiskais roks tāda drusku smagāk skan nekā vienkārši ierakstā, tāpēc, bet nu tā Land of Dreams, laikam viņiem tā bija tāda viena no viņu foršākajām dziesmām, to kaut kad vajadzēs uzmeklēt un paklausīties, bet tā nākamā grupa arī noteikti bija viena no tādām pašmāju gaidītākajām grupām, ne? Jā, pilnīgi noteikti. Nākamā grupa bija Rivendir, Liepājas tāds death metals, nedaudz melodisks, bet nu kārtīgs death metals. Un tas bija, varētu teikt, otrās dienas smagākais izpildītājs. Nu, visiem bija tāda, varbūt, tās nesapratne, kā viņi aizpildīs to laiku, jo viņiem ir publicētas tur tās, cik, četras dziesmas, vai ne? Jā, tas viens EP. Un cik, es neatceros, vai arī bija jaunas dziesmas, man liekas, tur bija kaut kādi pāris kaveri, vai ne? Un, no, tā enerģija, kas tur bija izlikta, nu, tas bija iespaidīgi. Viņam varbūt arī nedaudz tāds aborted piesitiens un varbūt Amon Amarth vēl. Un tas būtu visticamāk, vislīdzīgākais, kas skan viņiem. Bet, jā, nu, šo grupu es vēl nebiju redzējis, tikai live streamā biju, kas karantīnas laikā, bet, nu, jā, tas bija no šīs grupas, tas, ko es dzirdēju, tas bija tas, ko es gaidīju, reāla enerģija un smaga mūzika, viss bija superīgi. Vienā brīdī kaut kā viņiem tur neizdevās dziesmu nospēlēt, kaut ko viņi tur saputrojas vai kaut kas bija ar tehniku, nevarēja saprast, bet viņi sāka par jaunu un to, man liekas, viņi tā veiksmīgi apspēlēja, nu, par to spējot tur pasmieties vai arī tur visu kaut ko aizpildot laiku ar kaut kādu tur parunāšanu, nu, nešķita, ka tā bija laika vilkšana, man nekas viss bija ļoti forši tur. Jā, es arī biju reāli safanojies par tām četrām dziesmām pirms festivāla biju tā riktīgi viņas ieklausījos un baigi gribējās dzirdēt arī dzīvajā un vispār, lai Dievs svētī cilvēkus, kuriem ir gari mati un kas priekšā griež tādas dzirnavas, jo man tādi ventilatori baigi patīk no abām pusām. Vispār stāju, klausies, tā forši vējiņš nāk virsu un par grupu runāt vispār. Tā forši bija redzēt varbūt arī kaut kādu dinamiku skatuves pēc, nu jau pagājušā dienā Thou Shall of Death un Baciuška, nu principā tā statiski stāv, bet te jau čaļi tur pakustējās, paliekāja apkārt, nu vokālists arī tā diezgan mēģina iesaistīt publiku, kaut ko tā pākstās un parunā. Jā, man liekas, tā arī bija tomēr tehnikas vaina, kaut kas tur aprāvās. Tam, manuprāt, tieši vokāls pazuda vienkārši pēkšņi, un te viņi to dziesmu sāka no jauna spēlēt, bet jā, forši tiešām, laikam, no otrās dienas noteikti tāda smagākā grupa, un palika pozitīvas atmiņas tikai, nu, vēl bija interesanti, tas tāds vecītis, kas tur bija ticis pie pašas skatuves, kas tur baigi arī mēģināja uzkurināt publiku, tad viņu tur apsargs izdzina ārā, un tad it kā es tā sajūtu, ka kaut kas, viņš laikam pienāca no muguras,
un tā es jūtu, nu, ka es tā īsti nevaru saprast, bet man likās, viņš tā kā man kreklā ieķeras un mēģina tā kā mani novilkt nost, nu, varbūt es domāju... Iespraukties viņš mēģināja, es redzēju to pamatu. Nu, jā, bet es tajā brīdī domāju, zin kā, es varbūt esmu drusku pa garu viņam, jo viņš tāds cīks neko neres, un viņš mēģina tā kā man parādīt to, ka, ev, nu, palaic mani priekšā, bet es domāju, ja tak tu vispār tur prom, es domāju, nu, vispār, nu, jā. Cita vieta arī ir. Es tā kā jūtu kaut kas tā kā, nezinu, nagi vai ko, nu viņš tā likās, ka ieķeras ir, bet pēc tam Ilze tā kā teica, ka viņš man esot kodis mugurā kaut ko, nu izlasam no uzrakstu, un iekodot man mugurā, nu es tā baigi to nesēdu, bet nu, varbūt viņš tur salietojies kaut ko bija vai kā. Viņš bija riktīgi gārīgs, tas bija skaidrs. Bet, nu, jā, un kaut ko, tas laikam bija viņš, kas tur tādas nekorektas lietas par Liepāju tur bļāva arī, ne? Vai tas bija kaut kas? Jā. Nu, tāds interesants personāžs, bet, jā, nu, Rivendirs, vispār, man liekas, mēs tā nepareizi izrunājam to uz nosaukumu, laikam viņi Raivendir pareizi izrunājas, ja es tā sapratu. Iespējams, nezinu, bet es noteikti no viņiem gaidu vēl materiālu un es ceru, ka... Kaut vai to pašu EP viņi izdos fiziskā formātā, jo tas būtu tiešām forši. Man pat nesanāca īsti pajautāt, vai kaut kas tur ar to notiek, vai ir kaut kas vai nav, un, bet nu, tagad jau tas sociālos portālos redzēs. Un starp citu runāju par šo pašu grupu, es pirms brīža Facebooka tinu un tur redzēju, kad tur bija riktīgi ķēdīti tās grupas laikā, kad tur zemē sēdēja un aireja cilvēki. Jā, tas es koncertu laikā nepamanīju, es biju pilnībā koncentrējies uz to pašu grupu tur priekšā stāvot. Nē, Liepājnieki bija super, tad gaidam no viņiem kaut ko jaunu. Un nākamās divas tad bija tādas lietuviešu grupas un, laikam, tā atklāti sakot, tā grupa Lietis, vai kā viņi paši saka Lietis, tad tā, laikam, bija viena no tām grupām, kas man bija tādā, ja varētu teikt, topa apakšgalā, varbūt, ja ne pati beidzamā, tad, nu, noteikti viena no beidzamām grupām, kuru es gaidīju, bet reāli, kad sākās soundcheck, es pat tā drusku izbrīnījos, likās, ka kaut kas ir sajaukts, kas tagad tā būs par tādu smago grupu, jo instrumentālais tur tiešām aizgāja pa smago, bet es reāli, šis tā, laikam, bija tāds festivāla pārsteigums, godīgi sakot, un būs jāpaklausās drusku vairāk tās dziesmas, es gan nosaukumus nepiefiksēju, bet tiešām bija forši, ka tur tāds smagais instrumentālais aiziet, un tad tās tur vokālistes lietuviešu valodā tā folk stilā tur kaut ko padziet, un pat pa vietai tā drusku tā kaut ko iebļaujas un uzbļaujas, tā kā šis bija tā tiešām patīkams pārsteigums. Jā, un par šo grupu man nav ko piebilst, Ulka Nosa, tur man arī es no kā piebalsts, viņa zinīgi bija paklausījies pirms festivāla. Nu, man varbūt tas priekš manī bišķi pārāk tas folks pārāk ir tajā visā iesaistīts. Man. Bet es domāju, ka tādam festivālam tas bija diezgan atbilstoši. Un kā tev vispār nu, šķita, vai viņi... Izdarīja visu kārtīgi, kā pienākas vai kaut ko vairāk gaidīja? Nu, likās, ka viņi tur reāli ir savākuši skatuves priekšā to visu Lietuvas publiku, kas tur bija sabraukuši, un tas, laikam, bija tas viņu favorīts. Un, jā, tas, laikam, īstenībā bija tādas pirmās tādas riktīgās folka skaņas, ko sanāca tajā festivālā dzirdēt ar tām stabulītēm un tādām lietām. Tā, laikam, bija reāli pirmā grupa, no kuras tā drusku sanāca, nu, ne speciāli, bet kaut kur drusku paiet tālāk tur. Pa citām darīšanām, bet tāpat visu varēja labi dzirdēt, un pirms tam paklausoties tur pāris viņu dziesmas, tā baigi mierīgi kaut kā likās, un tikai viena dziesma bija tāda forša, kuru dzīvajā gan viņi nenospēlē, bet tā tīri jau likās forši. Nu, forši bija tas arī, ka mums bija tāda ekstra, kā es pareizi sapratu, tad viņi nospēlē vienu dziesmu tādā pirmatskaņojumā, kā viņi paši teica, tā vēl nekur citur nebija spēlēta, tā kā tā bija tāda forša ekstra, bet nu tajā brīdī es tā vairāk biju fokusējies jau uz to nākamo grupu Vermilija, jo tā bija tā grupa, ko reāli es gaidīju no šīta festivāla visvairāk, un jā, vēl tā interesantā lieta, kur, kad mēs maucām jau uz festivālu otrajā dienā, tad izejot no numuriņa ārā, tā kā varētu dzirdēt kaut kādu graulošanu, un tā pirmā ideja ir forši blakus dzīvo kaut kādas Igauņu meitenes, kas tur trenējas un māk kaut ko tā uzbļaut un uzrūkt,
bet tad es tā kā dzirdu pazīstamas melodijas, pazīstamus rifus, tu tā sāc klausīties, un reāli tad sapratu, ka tā Vermīlija mums tur priekšā arī, nevis priekšā, bet pretī arī dzīvo, bet es saku, man drusku tā pietrūkst bezkaunības, varbūt tā uzbāsties cilvēkiem, un tajā brīdī tas likās drusku dīvaini, tāpēc likās, ka varbūt tas būs drusku atbilstošāk un pienācīgāk tās visas lietas izdarīt pēc uzstāšanās, un nu reāli es tā baigi vārdos to nevarēšu laikam ietēpt, bet tas reāli bija tāds tas festivāla highlights, es dabuju visu, ko gribēju, ja ne vēl vairāk tās dziesmas, likās reāli super emocionālas un skaistas, un tā ir reāli viena no tām grupām. Ja man tur blakus nestāvētu kaut kādas meitenes, es tur varbūt pat paraudātu priekšā tur no laimes un prieka, bet nezinu, man likās reāli superīgi, un varbūt jā, kā jau tētis teica, pēc tam arī drusku pietrūka tās tumsas, varbūt tas piešķirtu tādu spēcīgāku atmosfēru tai mūzikai, bet pēc tam arī palaimējās tur ar viņu satikties, tur nobildēties, setlistu dabūt, tur parakstītu visu, tā kā tas arī tādas atmiņas uz visu dzīvi paliek un paliks, un tas reāli bija baigi forši. Jā, noteikti tādi momenti tie ir tie, kas vienmēr iespiežos atmiņā un arī liek padomāt vai nu, Kad tomēr ir jāiet uz tādiem pasākumiem un nevar jau nekad zināt, kas īsti viņos notiks, un tas ir tāds nepieciešamība apmeklēt, bet nu, tas tā labi jā, par to Vermīlija runājot, es daļu no viņas setlista, es nedzirdēju jūs pie ārpus teritorijas, nu, es tā dzirdēju pa gabalu, ja mēs bijām garto upi, un no malas tas izklausies ļoti dīvaini vienkārši, kad nu tā... Rūpi sakot, trešī vienkārši, nu, izklausījās, ka, nu, tur vienkārši kaut kas ieķerts kaut kādos momentos, ja, jo tu nedzirdi to instrumentu spēli, tu vienkārši dzirdi, ka viņa tur kaut ko iespiedzās ik pa laikam. Un, nu, jā, tas bija tā dīvaini, un tad es tomēr viens tur aizgāju uz to festivālu teritoriju, domāju, nu, paklausīšos, un, nu, tur klāt stāvot, nu, uzreiz tas bija pilnīgi savādāk. Nu, kā tu teici, ļoti, vienkārši skaista mūzika un to visu tā ļoti prasmīgi kombinē tās dažādās vokālas, tos instrumentus un nu, ļoti veiksmīgi tas viss, manuprāt, iznāca. Un, jā. Zin kā, tomēr bija tā sajūta, ka tā varbūt pat tāda viena no nenovērtētākajām festivāla grupām bija, jo arī tā likās, ka nu, pēc tiem ukanosiem tie leiši kaut kur tā paklīda, un varbūt cilvēku bija tā drusku mas, varbūt tāpēc, ka nu, viņi skaitās tāda varbūt salīdzinoši nezināma grupa, bet vispār tā padomājot, šeit tā diezgan padaus to vienu cilvēku projektu tā, jo nu, teoretiski Baķuška ir viena cilvēka projekts, tas pats Dau Shell of Death, ja es sapratu pareizi, ir tikai viena cilvēka projekts, Vermīlija. Nu, protams, uz skatuves ir pilna grupa, bet reāli mūziku to visu ir tikai viens cilvēks radījis. Un, jā, nu, es neesmu super lielākais skaņu eksperts, bet es pieļauju, ka kaut kur 200 metri aiz skatuves upē sēžot, gluži nedabūju to labāko skaņu un nevaru saprast gluži, kas kā tur tas viss ir, bet saku klātienē tur priekšā stāvot vai tur nestrādē sēžot tas... Tas viss bija forši, tā nav varbūt tā mūzika, pie kuras tu tur baigi headbango vai tur ārdies. Protams, tādas daļas ir, bet tas tā vairāk tāda, nezinu, emocionāli atmosfēriska mūzika un reāli tas disks un tas albums Cut, tas ieguva reāli super lielu vērtību un šīta grupa vispār, es tā jūtu, ka kļūs par vienu no vispār mīļākajām grupām un jā, tā pievienotā vērtība, kas te tam visam bija klāt, tas ir vispār super, pēc tam man bija tāda ekstāze un laimes sajūta un likās, ka tagad var tā drusku atpūsties un vienkārši pačilot un pabaudīt to, kas tur palicis. Jā, nu tā viņš ir, bet arī par to telšu zonu runājot, vispār tur no viņa sanākais kokiem ir tur gar to, gar abām upēm tur tajā krastā un nu, no tām telšu vietām gandrīz vispār nevar dzirdēt mūziku. Es zinu, ka es pie tautīm biju, kad Inokentijs Marpus sāk spēlēt, jo es dzirdu, ka kaut kas spēlē, bet nevar saprast, kas. Un tad, kad Dambis tur ik pa laikam iebaļāvās savā augstajā balsī, no, tad es tāds, ok, skaidrs, Marpus spēlē jāiet atpakaļ uz skatuvi.
Un, jā, nu, man liekas, šī grupa, kaut vai viņa nav metāls, viņa īsti nav folk mūzika, tas ir punk rocks, bet viņš ir ļoti atbilstošs, jo viņi arī tādi latviski, un, nu, man liekas, festivālos vispār iedarās arī tāda jautrā mūzika, ka kaut kādos brīžos ir vienkārši cilvēki, nu, tā paķēmoties, patrakot, Nu, vispār, arī tas moments, kad tur mošpiti lielie sākās pie šīs grupas, jā, nu, tas ir diezgan tā forši, un, jā, nu, protams, patīkami, ka viņi arī tur uzspēlē kaut kādas tādas dziesmas kā Brīvību Latvijai, tur no, no sava repertuāra un Krievija atpisies, bet, bet, jā, nu, tas tā kaut kā... Tas tiešām bija tāds foršs moments, nu vienkārši tāds, par ko pasmaidīt. Man visvairāk patika dziesma, jā, un nē, tas bija, bet paga, par to vispār, par to Telšu pilsētu runāja, tas gan tur pats nebija, bet nu vispār, kā tas tur viss ir, cilvēki tur tā baigi tur ievēroja tos visus noteikumus, vai nu daudz vispār maz bija, kā, kā tur īsti? Nu tur... Principā, visi tā teritorija bija ar telpnīm. Nu, tā, kas tur bija atvēlēta. Nu, cilvēki pa lielam ieturēja to 2 metru distanci, jo tāpat tās, kad tam teltīm tos striķus tur nostiepti, tur jau nu, jā. Tels pie telts, un tāpat tās tur sausās kaut kā 2 metru. Nu, tur daži darīja arī tā kā es ar to savu bariņu, kad mēs taisījām vienkārši tādu tā kā telšu apli. Un, un jā, nu, tur tā... Viss tā pamierīgo tā, nu, nē, nu, protams, ka tur, ja tu lietas tuvāk tur skatu, vai tev visi iet garām tos mietiņus tev vienmēr aizķer ar kājām izrauj, bet, nu, tāpēc labāk tur bišķi tālāk aiziet, kur ir arī tāds mierīgāks un līdzināks un netik mitra tā zeme. Bet, nu, tāpat ja teiksim, tu gaļu, piemēram, kaut kādu grilu, tu arī tur uz turieni vari ņemt un cept, vai tas nav atļauts tur veidot kaut kādus ugunskurus? Nē, tas nav atļauts, vienīgais tu okay. vari paņemt arī savu ēdienu, ienes no ārpus teritorijas, ja, nu, tā kā viņi nav tāda, ka tu vispār aizliegts jebko tur ienes, tā nav, bet, teiksim, paņem tur kaut vai nopērts rimī gatavu ēdienu, ja tikko siltu tur uztaisīt un aiznes vienkārši uz teritoriju un viss, vai arī tur pat teritorijā nopērts tur kaut kādu šašliku un aizē vienkārši piesēt. Un, jā, un tur tā vēl peldēšanās vieta trupīt, arī forša, mēs tur kaut kādā brīdī vienkārši litrīgo alus pudeli mētājām, nu, vienkārši ūdenī visi tur stāvam mētājām to pudeli. Es klausos tīzli, bet nu, forša metodi kāda sēties, ja, tajā karstumā. Bet, jā, tā kā tādu regbijā to... bombu. Es sapratu, jā. Par inokentiem ārplu runājot, es sapratu, ka tā ir reāli principā viena no nozīmīgākajām alternatīvās mūzikas grupām Latvijā, bet jā. Es tā viņus pirms tam, godīgi sakot, baigi neesmu klausījies, tā varbūt to Brīvību Latvijai, tā jā, ik pa laikam sanāk paklausīties, bet tīri tā randomā uz kaut kāda šaflu režīma sanāca pirms tam kaut ko tur paklausīties. Nu, dziesma par mocīti bija forša vispār dzīvējā, jo viņa tā diezgan smagi izklausās un bija forši par tām. Īsākajām dziesmām, ar kur viņš teica, es nezinu, tas bija joks vai kā, bet ka viņi uz to Guinness rekordu mēģināja iet, bet laikam, ka Napalm Death jau, jau pirms tam tā dziesma jau bija, laikam, pāris gadi pirms tam iznākusi, tā kā, kura tur ir īsāka, es nezinu, bet beigās tas, tas tiešām bija interesanti, jo tā kā visi jau baigi precīzi plus mīnus iekļāvās tajās savos noteiktajos laikos un kad reāli bija palicis viņiem diezgan maz laika un Kā es sapratu, ka ir palikusi tikai viena dziesma un baigi gribēs jau dzirdēt to Brīvību Latvijai, bet publika pieprasīja Krievi atpisies un to viņi nospēlēja un tad vēl pārsniedza tomēr to savu laiku un nospēlēja tomēr arī Brīvību Latvijai. Tā kā tās tādas divas kontrastainas dziesmas, viena ar tādu negatīvāku, viena ar pozitīvāku pieskaņu, bet, bet likās baigi forši un kvalitatīvi un publika tur ar bija diezgan sakrājusies, kā jau tu teici, ka uz koncerti, nu, es, tu teici, ka uz koncertiem viņi tā kā savāca tādus mazākus bariņus, un te varbūt tas viss bija tā kā apvienots kopā, vai, vai jā, nu, tas, tas ir diezgan tāds interesants pamats, ja, teiksim, Inokentijas Marpus, viņi spēlē,
nu, visādās mazākās vietās, piemēram, depo un kaut kādās tur Ļeņiņgradās, kas ir nu, tādi, principā, bāri ar mazu koncertu zonu. Tad tur ir tā, ka daži cilvēki atnāk un tā, bet un tagad, kad festivāls, man liekas, viņiem bija, nu, varētu teikt, trešais lielākais cilvēku skaits uz to laiku, kad viņi spēlēja, jo priekšā viņiem bija Baķuška un Skyforgers, nu, noteikti, jā. Bet, nu, tur visi tā salsījās, un tas man liekā aizdomāties par to, ka, nu, nevis grupas tā kā atpazīstamība nosaka, cik daudz tie cilvēki viņi sanāks klausīties, bet drīzāk tā vieta, kur viņi spēlē, jo... Ja sanāk ielikt tādā lielākā vietā, tad tomēr tāpat tās cilvēki nāk. Un tas ir atkarīgs no tās, no tiem apstākļiem vairāk, jā. Un, nu jā, par to grupu, ko vēl tur piebilst, tā īsti neko, nu, baigiem maliči bija. Un gribas vēl godīgi sakot, viņas iet paklausīties. Jā, nu tā ir laikam ar tāda viena no grupām, kuru dzīves laikā tu kaut kā gribot vai negribot, bet... redzēsi vairākas reizes un dzirdēsi visu ko jaunu, bet vispār, laikam, nepateicām neko tā baigi, bet par to pašu festivālu norises vietu, man liekas, tik superīgi, tik atmosfēriski visu laiku ir tāds foršais, tas upes gaiss, kas tev tur nāk virsū un reāli tā sajūta, ka tas viss notiek tādā foršā brīvā dabā, tādā vēsturiskā vietā, tas, man liekas, tā baigi arī paceļ to festivālu vērtību. Jā, pilnīgi noteikti. Nu, man liekas, tā Nu, man personīgi bija tā riktīga forša, kad es uz kaut kādām dažām dienām pilnībā atrauvos no visiem datoriem un telefonus arī, principā, neesi tik, nu, kaut kādos brīžos ir pabakstīju, bet ļoti minimāli. Un pat nebija vēlme pie tām ierīcām sēdēt, vienkārši esi pie dabas, tāds atpūties no visa, pasties tur uz debesīm pavēro un tāds saproti, ka... Arī zvaigznes var redzēt, jā, jo, pieņemsim, Rīgā, nu, nevar redzēt īsti viņas, un tad tāds, nu, vienkārši sanāk tā forši izbaudīt dabu un arī lielā mērā foršā kompānijā, un, nu, jā, tādu forša vasarīga norisa, tā atpūta, un, jā, es domāju, jebkuram Latvijas metāla fanam ir, jā, aizbrauc vismaz vienreiz šo festivalu, un es domāju, ja aizbrauks tā vienreiz, tad būs tā, kad jūtīsi nepieciešamību turpināt braukt katru gadu. Pavisam noteikti, jā, bet es saprotu, ka šis nav reāli super ekskluzīvais tikai black metal vai tur metala festivāls, tā kā nākamā grupā es teoretiski saprotu, tas varbūt tāds paletes attīrītājs pirms tā galvenā headlinera, bet man liekas, ka mēs tur tā neizpratnē drusku tajā brīdī sēdējām un tā mēģinājām to visu izprast, nu, sāksim ar pozitīvo, nu, grupai ir foršs nosaukums, nu, bet tas tā drusku leca uz tā visa fona ārā, varbūt mājās klausoties tos basus tā īsti, es nezinu, neizjūtu, likās viņa tāda rituālistiska, tāda meditatīva uz atkārtojumu bāzēta mūzika, tāda dzīvajā tur viņa bezmazvai jau uz tādu deju mūziku vilka, kā jau tu teici, tas bass reality, viņa tā sev iekšas jūti, ka tev visu tā izkreta un tā, bet, bet nu, es personīgi tā neizpratu šo izvēli ielikt viņus tādā, ja var teikt, co-headlinera lomā, nu, nezinu. Jā, nu, mēs šobrīd runājam par grupu Veliju Namai, tā ir lietuviešu grupa, cik es noprotu, un viņi, nu jā, nu, es viņus norakstrotu kā tādu kaut kādu rave, mūziku, tā visāk, nu, tad, nu, es arī tiešām, es godīgi sakot, viņu nesapratu, un man vēl bija bišķi sūdīgi, un tad to tās visas iekšas tur rībina, un pirmā reiz bija sajūta, kas no mūzikas varētu varbūt izvēlēties, bet atmosfēra, nu, vizuāli viņi radīja tādu iespaidīgu, viņiem tur arī viss kaut kādas tur svecītes bija, un kaut kādi tādi, baltie tērpi, nu, tur interesanti jau vizuāli bija, bet skatoties to pūli, nu, šķiet, nu, tā kā tie cilvēki novērtē to, ko viņi tur redz un dzird, un arī tur dejoja pie tās mūzikas, un cik es ar citiem parunāju, patiesībā, nu, lielākajai daļai patika tā mūzika, un
nu, ka tas bija tāds nestandarta, kaut kas jauns, ja. Nu jā. Pēc tam varbūt tas vēlreiz ir jāpaklausās kaut kādā YouTube vai Bandcampā un jāmēģina varbūt to bišķi savādāk papētīt, bet nu, priekš manīm tas varbūt bija bišķi pārāk ārpus komforta zonas, ja tā varētu teikt. Nu jā, nu mēs tā čiliņā tur pasēdējām vienkārši tā, pabaudījām, izkratījām iekšas, tā teikt, basi mums izkratīja drusku iekšas, un tā varbūt bija drusku tāds atpūtas mirklis pirms tādā galvenā notikuma. Skyforger, protams, ir grupa, kuru katram sevi cienošam latviešu metālistam noteikti, ka jāredz ir dzīvajā, un man varbūt bija drusku, nu ne kauna sajūta, bet kaut kas uz to pusi, ka man vēl tas tā pirms tam, nebija sanācis, bet jā, nu beidzot tas notika un tad tur tā dīvaini drusku lik, nu kā tur ar to lentu īsti bija, es galu galā tā arī nesapratu viņu tur, kāpēc viņa tur tika novilkta un kāds īsti bija tas mērķis, tu saprati to visu prikolu vai ne? Tu runā par to, ka tie, kas bija pie skatuves, ka tie tika norobežoti, ja? Nu, jā, jā. Ārpuses. Nu, jā, nu, cik es sapratu, tas bija tā, lai nevar tajā zonā neviens cits ieiet, un principā sanāk tā, ka, ja tu izai ārā, tu nevar iet atpakaļ, tas gan jau, lai nebūtu pārāk pārblīvēts ar cilvēkiem, par cik, nu, it kā ir jāiet ar tā 2 metru distances ar cilvēkiem, un, bet, jā, nu, Man vispār šis bija tāds pirmreizais moments, ka es Skyforgeru piedzīvoju vienkārši tumā pa lielam stāvot un skatoties, jo es parasti nu, pie viņiem iztrakojos un šoreiz tā pa mierīgo pastāvēju turpat pie skatuves un pavēroju viņus un varbūt bišķi tā vairāk, varētu teikt, analītiski tam visam piegāju un no, tu uzreiz ievēro visādas niences, ja, kā piemēram šitas te basists, ja, iesauka zirgs, viņš tur visu laiku tās acis šauju galvā, tur, nu, uz atpakaļu, ja, kad baltumi tikai redzami, tā viņam tu sejā tas ventilators tur pūš un mati tur pa gaisu iet un viņš tur tā riktīgi aktīvi tur spēlē, tur lokās tāds, nu, man liekas nu, pat ne visi sportisti spēja tā salocīties, ja, tur, kad tu esi guli bez maz vai saviem papēžiem atmuguriskiem, nu, un tas bija iespaidīgi tāds uzreiz šaus un tu redzi, kad tai grupā ir nu, pieredzīta un viņi nu, komfortabli zina, ko viņi dara un nu, jā, nu, tas bija arī redzams, cilvēki novērtēja to visu, viņi to novērtēja, ko tie skatītāji sniedza to enerģiju un nu, man liekas, tas bija tā ir fantastiska grupa, ar ko noslēgt šo festivālu un tā nosaukuma izcelsme jau patiesībā nāk no viņu dziesmām, no viņu lirikām, bet tas varbūt stāsts citai dienai, un jā, nu, es vispār tur neko sliktu neredzēju, man liekas, ka viss bija izcili izdevies, un enerģiju viņi atdeva, un jā. Ar to viņu setlistu, tas ar tā interesanti, man liekas, viņi ir viena no tām grupām, kurai ir tik daudz labu dziesmu, ka nu, tās visas viņi vienkārši nenospēlēs un tu reāli nezini, kas būs un kas nebūs un es biju vienkārši super priecīgs un nenormāli pat jāsaka pārsteigts godīgi sakot, ka pirmā dziesma, ko viņi spēlē, bija Tumsā un salā, jo tā ir man reāli viņu mīļākā dziesma un es tā kā domāju, ka varbūt viņi ar to noslēgs, jo es piemēram biju paskaties kaut kādus 18. Gada varbūt setlistus vai kaut ko tādu un parādījās arī tādi koncerti, kur to grupu viņi to dziesmu viņi nespēlē, tāpēc es jau tā drusku uztrocos, ka nebūs, bet nu, kad viņi ar to iesāka, tas bija reāli super, bet viena lieta, ko es sapratu, ka varbūt arī drusku noslinkoju ar šo te grupu, pirms tam varbūt vajadzēja drusku vairāk paklausīties viņus, jo es sapratu,
vismaz man tā likās, ka es ar tām dziesmām neesmu pazīstams tik ļoti, kā man likās, jo, piemēram, viņa piesaka dziesmu, es tā stāvu un domāju, bļāviens, es šito nezinu, bet kad viņa sāk spēlēt, tad es saprotu, ka zinu, nu, vienkārši tos nosaukumus varbūt es tā Jā. Baigi nezinu, bet likās forši, nu, pulkvedi briedi, protams, Rāmala un vispār tas, kad atkal lūsiņš jāja, protams, nu, tādas klasikas viņa nospēlēja un arī kaut ko viņa tur teica, ka nospēlēja vienu asinslauks vai no tā EP, ko viņa laikam tā ilgu laiku jau nav spēlējuši, ka tā migla tur tā bija, nu, viņš Jā. To vēsturisko tādu bāzīti drusku tur pastāstīja, tas bija forši un tas viņa vispār savstarpējais, tas tāds, nu, benters, ja tā latviski sako, to var nosaukt, kā viņa tur savā starpā kaut ko tur runā, tas tā likās ar drusku rēcīgi. Jā. Tas, protams, forši, kad ievieto arī kaut kādu humoru un tā jūtas brīvi, tad arī, man liekas, vispārēji jūtas brīvi. Un, jā, un es arī īstenībā es pieķēru sik pat laikam, kad, nu, es jūtu, ka vajadzētu man būt pazīstamākam gan ar nosaukumiem, gan ar vārdiem, un vienmēr tā šķiet, kad Nu, vajag vēl paklausīties un iet uz tiem koncertiem un mājās, tam visam arī varbūt vairāk pievērst uzmanību un varbūt arī ar savādāku to skatījumu, varbūt vienkārši šeit lirkam cauri, ja patiesībā viņi daudz runā par nu, Latvijai nozīmīgiem brīžiem un visādiem stāstiem un tam līdzīgi. Jā, nu, tagad būs jāsties tāds Skyforger maratons un tagad pēc jau tā visa pasākuma jāpaklausās tas viss un jāiedziļinās drusku vairāk, bet, nu, man liekas, tas bija tāds tiešām fantastisks noslēgums un vispār uz šo te apokalipsi skatoties, kā jau arī tas Pēteris beigās teica, protams, šis nav perfekts citās, bet viņš tā forši pateica, ka cilvēki rietumos kaut kā upurē un maina savu kultūru vai kaut ko tādu, bet mēs te nelūstam vai kaut ko tādu viņš pateica un tas Jā. Likās tiešām tā baigi forši un tā bija tāda lepnuma, tāda dīvaina sajūta, ka esi daļa no šīta pasākuma, jo tas tiešām nu, būs tāds interesants notikums, uz ko atskatīties pēc tur tiem entajiem gadiem un padomāt, kā tur, kas tur un kā bija citur pasaulē un kā te bija pie mums, tā kā jā, tas visu cieņu visiem, kas tur bija. Jā, nu, protams, paldies vēlreiz visiem organizatoriem, jo, nu, man liekas, tagad jau arī no malas var just, ka patiesībā tur nenormāli liels darbs ir jāiegulda, ir tīpaši šādā situācijā, kad nekas nevienam nav skaidrs un viss var jebkurā brīdī izjukt, jā. Un viņi, nu, es domāju, ka viņiem diezgan daudz ar ko riskēt šādā situācijā, bet, nu, tomēr viss bija ļoti izdevies, manuprāt, un Jāgaida nākamo. Nu jā, nu reāli, tagad es bezmazliet tā izvelku lapiņu un paldies manai ģimenei par atbalstu, par noorganizēšanu, paldies festivāla organizētājiem, organizatoriem, kā pareizi nezinu par šo te visu uzrīkošanu, uzdrīkstēšanos un pie tādas spēcīgas nostājas savā ziņā, paldies Dabas mātei par lielisko laiku, reāli labāk jau laikam nevarēja būt. Jā. Protams, paldies arī tev un visai tavai bandai par kompāniju, reāli forši draugi tev tur visi ir. Un Jā, prieks reāli... satikt un reāli apmeklēt kādu koncertu, festivālu kopā, viss tā forši iznāca, manuprot. Jā, nu, viss tiešām. Pat tā vēl tā pēc festivāla nebija tā pat sajūta, ka tu domā par tām grupām, kuru nebija. Sākumā skatoties bija tā škrobeka, ai, nu, tomēr bez šīm grupām tas viss neskatās tik labi, bet kad tu to visu esi piedzīvojies reāli, tu tikai domā par to pozitīvo un viss bija super fantastiski un, jā, nu, ir dzimusi tāda jauna mīlestība. Tagad maza pauzīte. Lai cilvēki padomā nepareizas lietas, bet mīlestība pret pasākumu un, kā jau tu teici, tā tiešām, laikam, kļūst par tādu tradīciju un par tādu obligātu pasākumu katru gadu un tiešām, jā, visu cieņu vēlreiz liels paldies visiem un viss bija reāli super pirmai reizē vispār labāk, laikam, vienmēr varbūt labāk, protams, bet reāli viss bija super. Jā, tā arī ir. Par varbūt kaut ko par suvenīriem, nezinu, par tām glāzītēm, zin kā bija baigi dīvaini, jo es tā mazliet neierubījos, es tā redzēju to bildi Facebookā, bet tajā brīdī, nu tās depozīta glāzes, es tā īsti nesapratu, man sākumā likās, tā ir vienkārši tāda mīkstā plasmasas glāze ar to
ar to dizainu, kurā tu vari laikam, nu, tā kā vairākas reizes viņu izmantot, bet man nebīsti sajāgas, ka tā ir tāda tipa glāze, un ka tu arī pēc tam teici, ka krūzītes pa Eiropu 50, es tā arī nesapratu, man liekas, tu runā par tādām tējas krūzītēm, un pēc tam, kad es sapratu, kad beidzot tavu ieraudzīju, nu, tad, bļā, viens viņas jau visas bija, laikam, izpirktas, un tā foršit man patīk, tas tāds, tā kā uz krekliem arī, kā tie, grupu logo nav vienkārši parastā fontā uzrakstīti, bet ka katra grupa ir tāds savs logo, nu tas tā festivāla, tas tās tā kā viss line-ups, tā kā, jā, nu to diemžēl nesanāca dabūt, bet ir tāds foršs magnēts ar festivālu nosaukumu, tāds no koka pat smarža viņam tāda ir baigi tāds labais, nu vismaz kaut kas, kā tev tur. Jā, nu tur jau viss kaut kas pārdevās, tur pārdevās visādi arī tie, ragi, kas ir tā kā vikingiem kā krūzes, zini, tie stereotipiskie. Tad bija koka krūzes, tad bija tās plasmasas glāzītes un visādi peči, visādi krekli, gan festivāli, gan dažādu grupu. Šogad, man liekas, merch bija, nu, patiešām daudz salīdzinoši pagājušo gadu. Jā, nu, es dabūju to vienu plasmasas glāzīti pagājušajā gadā man bija divas, šoreiz viena, bet es neņēmu divas, tāpēc, ka it kā runāja, ka nu, nedrīkstēs viņas tā īsti izmantot, būs vienreizējais jāizmanto, bet tomēr izrādījās, ka viņas laikam varēja izmantot, un tad man sanāk, es biju vienkārši to vienu glazīti savu nopircis, ko paņemt līdz uz maju, jo tā apdruka mēdz arī nu, smērēties nost, bet man vajag tā, lai viena saglabājas tā kārtīgi. Tad, jā, es vēl paņēmu festivālā tēkreklu. Arī tur ir tā viss, tas line-ups uz muguras. Un, jā, tad es vēl paņēmu drūnu grupas peču. Bet tas ir tāds, nu, varbūt ieguldījums kaut kam citam ar laiku. Un tad vēl, jā. Un tad vēl dažus diskus paņēmu tur. Nu, principā no cilvēkiem, kas... parasti tajos metal marketos pārdod kaut kādus diskus un jo sen tāda lieta nav bijusi un cik es saprotu tagad ar septembrī atsāksies tie tirdziņi un jā tad sanāk es tur paņemu Kornam vienu disku, Deftonam un vienai vietai grupai Trendkill Method, bet no tām kas uzstājās es neko neņēmu un pietika ar to, ka tu man tur atvedi divas Scaffordger kasetes, kuras jau bija sen nopirktas un vienkārši pie tevīm stāvēja un jā, tad tur vēl pie kaut kādam uzlīmēm tiku un kaut kādiem tur arī flyeriem un tādām lietām. Jā, vispār tās tā diezgan labi, bet sakritība sanāca arī par to Iron Wings disku, ko tu atvedi, ka tā forši sanāca viņus redzēt dzīvējā bez mazvēju un tā kā dabūt to disku reizē un Ohres disks arī, bet par to varbūt drusku vēlāk ir ideja mazliet citam tādam, kā pateikt, nezinu, segmentam YouTube kanāla vai kaut kā tā varbūt padomāšu par tādu kaut kāda tipa video materiālu, bet par to drusku vēlāk, kad laiks nāks, tad arī redzēsim, bet tas tā vispār, jā, nu, kaut kā pamazām laikam varam sākt tīt tos galus kopā, vispār jau būtu interesanti dzirdēt arī cilvēku stāstus pieredzi, kas jums patika, kas jums nepatika, ja kaut kas nepatika, nezinu, laikam vairāk tomēr te būs pozitīva nekā negatīva, tā kā kas jums patika festivālā, kuros grupas gaidījāt visvairāk, kādi jums pārsteigumi un vispār tie kopēji iespaidi būtu interesanti palasīt arī jūsu atsauksmes un interesanti laikam ir arī tas, ka nu sanāk augustā jau esam, bet principā liekas, ka nu jā, līdz nākamajam tagad gads vēl ir, bet tās biļetes jau pa lielam sanāk, ka tūlīt jau saks, nu, atkal sāks tirgot, jā? Kā tu sanāk novembrī viņas nopirki, nu cik tad ir palicis? Šī festivāla biļetes nopirka 1. Decembrī, tad sākās pārdošana. Ā, ok, sajūtas. Bet tad mums ir vēl bišķi jāpagaida. Un tad jau skatīsies, bet es pieļauju, ka viņi nu, pilnā sparā gan jau sāk jau uzreiz tā visu plānošanu. Jā. Nu, jā, nu, kas tur, es nezinu. Aprocīt mēs... saglabāju. Ā, nu jā, aprocītas, protams, ir saglabātas un domāju, tā smuki viņas ar setlistu kopā ierāmēt būs tāda laba kompozīcija, kas arī paliks, nu tā, uz visu dzīvi kaut kur, nezinu, atmiņā nevis kaut kur iemest viņu tur atvilknē un
Jā, nu es gan viņas nesāšu, bet es tā tieši festivālos, un tagad man jau šī ir, šis bija mans otrais Zobens Lemes festivāls, tā kā jau te bišķi sāk lasīties kopā. Nā, tā kā tev bija arī virsū tā pagājušā, ja? Jā, jā. A kā tu viņu tā noņemt, tu tā normāli vari no rokas, vai kā tu viņu dabūji? Nu, pagājuši, kad es nedabūju viņu noņemt, viņu bija riktīgi stipri saspiesta, tas alumīnija dzelzīts, un tad sanāk, es vienkārši krogā dabūju nelietotu. Mm. Un šogad es gan dabūju viņu nost, un tad sanāk, ka tagad es vienkārši uzsienu uz rūks un viss. Mhm. Bet, varbūt, ka tās glāzes vēl krogā arī varētu dabūt, ne? Kā domā? Iespējams, tur ir jāiet, tad jājautā. Un es nezinu, kā ar fiziskajām biļetēm, bet pagājuši, kad sanāca tā, ka varēja vēl pat dabūt tās, kas ir tādi drukātās. Jā, nu labi, esam izgājuši pa lielam visam cauri, visi iespēdi ir atstāti, tā teikt, iegrāmatoti laikam, nē, nu kā, nu teiksim, iepodkastoti, un tad varbūt kaut kādi, nezinu, vai ir noslēguma vārdi, mēs laikam jau visu palielam pateicām. Jā, es domāju, mēs visu esam izrunājuši, un tad jau tiekamies nākamajā sērijā. Jā, tiksimies kaut kad drīz, visticamāk pēc pāris nedēļām, un tad, kā parasti, protams, turpiniet klausīties labu mūziku, turpiniet klausīties metalkastu, un tiekamies kaut kad drīz atā. Čau, čau! Imagine you see a girl at the beach and she's rocking the cattle decapitation swimsuit and she's single. I mean, you're gonna have to propose right there, right then and there, right?